vakar visiem, visās mājās, visā Latvijā. Mēs šodien esam ciemos arī pasaku valstībā ar visu manu lielo ģimenīti. Mamma aizkadrā, bet vispārieši šeit pat. Kā tevi sauc? Eduards mani sauc. Kā sauc māsu? Elīza. Mans vārds ir Ingmārs Čaklais un tie ir mani bērni. Un mēs gribam jums pastāstīt kādu pasaku. Bet pirms mēs ķersimies pie pasakas, mēs gribējām parādīt, kādas ir tās grāmatas, no kurām mēs katru vakaru meklējam kādu pasaku. Un patiesībā mēs to mēdzam darīt arī tā, ka izgudrojam paši. Tas notiek visbiežāk. Un vēl ir viens tāds nepareizs pieņēmums, kad pasakas nevar būt dzejoļi. Bērnu dzejoļi ir ļoti labas pasakas, jo viņas ir īsas, konkrētas un ļoti interesantas, vai ne? Jā. Jā. Kam pieder šī grāmata? Man. Un kas tas tāds ir? Tētūka. Jā, tētūka arī raksta grāmatas un pasakas, un tās mēs arī kādreiz lasām. Bet šodien mēs lasīsim kādu citu pasaku. Tā ir? Kas šī tā ir? Dodo. Un kāpēc tieši Dodo mēs lasīsim? Tāpēc, ka man viņa patīk. Dodo nevienam nedod savas rotaļlietas, tā ir ļoti aktuāla tēma arī mūsu ģimenē. Pat cik mazā Elīze ļoti bieži nesaprot, kāpēc brālim ir vairāk kā citiem. Dodā pārnācis mājās no skolas. Viņš ir nedaudz noguris un pusdieno kopā ar jaunāko māsiņu Suzannu. Kur ir Suzanna? Nekur Suzanna. Tas ir Dodo. Un kas tas ir? Divas kūciņas. Pienācis laiks pildīt mājas darbus, cik garlaicīgi Dodo prāto, gan jau pagūšu vēlāk. Uzraksti visu tagad, kad vakarā varēs būt brīvs māmiņa pamāca. Tā ir pareizi? Nē, nav. O kā ir pareizi? Tikai, ka tad aktīvi tas iedara. Kāpēc? Tāpēc, ka šodien tas iedara. Vai cik tu pareizi esi? Kad mājas darbi gatavi, Dodo sakārto skolas un pārbaudē nekas nav aizmirsts. Kas viņam ir skolas somā? Ieliek kopā ar grāmatu, visos grāmatu, un tad šitas te... Kas tā ir? Džēžgumi. Ko vēl ieliek somā? Jāieliek, tas nav jāieliek. Kas tas tāds ir, kāpēc tas nav jāieliek? Tas saldējums, saldējums. Nu, baigi labi ieliek saldējums somā un skolā var ēst. Nē, audzinātāji dosmosies un pasies. Un iedos patīpēnu. Tu tā ir gadījies? Nē, nav. Bet kā tu zini, tu jau skolā vēl neeji? Tas tā zini. Nenormāli gudri tas ir. Nu, kas te notiek tālāk? Dodo mēģina izraut automašīnu māšelai no rokām, taču rotaļlietu nokrīt zemē un tai nolūst durtiņas. Ārprāts, jums tā gadās māsu arī? Nē. Nē, tev neviens mašīnas neplīst, vai ne? Nē. Nu jā, tas jau tā gadās tikai tiem, kas kaujās. Tā nav savalsts, tā ir savalsts. Tā bija pēc tam. Tā ir tāda. Jā. Ak, vai tā bija viņa vismīļākā rotaļlieta, Dodo lai gauži sasers, piesteicis māmiņu un viņu mierina. Gan jau tētis pratīs to salabot. Nu, jūs ir to arī piedalies, ja tevien? Kas tā ir, tu zini? Kas šitā tāda ir? Nē, tā ir māsiņa. Tā. Te tu domā, ar viņu ir? Nē, tas jau ir Dodo atkal. Un tas ir Dodo. Un kāpēc Dodo šitādas asaras ir? Viņš raud? Jā, raud. Domā, šito vajag izkrāsot. Es iedošu brālim, viņš vēlāk uzkrāsos, ja? Jā. To māsa pati. Nu, re. Beidzot pārnācis tētis un apskatīs salūžušās durtiņas, sāka pazudus viena skrūvīte. Tā. Paldies, mētiņ. Tā. Jā, paldies. Vēl kādu iedosi? Šitos trīs dod brālim. Ņem tos tur, pēc tam varēs zīmēt. Brālis un māsa cītīgi meklē nozudušo skrūvīti, līdz beidzot Suzannai to izdodas atrast. Kur viņi ir? Rekur. Jā, rekur Dodo. Viņš atkal ir nosvīdis, nezinu kāpēc. Nezinu, Elīze, kāpēc? Nē, viņš nav nosvīdis, bet viņš mēdza asars gaust. Jā, tās ir asars, kas pa gaisu iet, jā? Jā. Jā. Māsa visu laiku to mēģina pierunāt, ka jāiet zīmēt. Dodo un Suzanna salīkst mieru un sāk rotaļāties kopā. Jā. Nu, re, tā ir pasaka par Dodo un Suzannu. Un tādu pasaku, ja ne paši izdomāt, tad vismaz izlasīt mēs varam katru dienu. Vai ne, Elīze? Jā. Saki, ja tā.
Atā, atā, saki. Atā, atā. Atā, atā. Atā, atā, saki. Atā, atā, atā. Divi mazi lācīši, koka zārā sēdēja. Divi mazi lācīši, koka zārā sēdēja. Pirmais sēdēja mierīgi, otrs kāju kustīdāja. Pirmais sēdēja mierīgi, otrs kāju kustīdāja. Tas, kurš sēdēja mierīgi, koka zārā palika. Tas, kurš sēdēja mierīgi, koka zārā palika. Tas, kurš kāju kustīdāja, no zola novēlās. Tas, kurš kāju kustīdāja, no zola novēlās. Kurš no koka novēlās, atkal augšā uzrāpās. Kurš no koka novēlās, atkal augšā uzrāpās. Un atkal divi lācīši, koka zārā sēdēja. Divi mazi lācīši, koka zārā sēdēja. Pirmais sēdēja mierīgi, otrs kāju kustīdāja. Pirmais sēdēja mierīgi, otrs kāju kustīdāja. Tas, kurš sēdēja mierīgi, koka zārā palika. Tas, kurš sēdēja mierīgi, koka zārā palika. Tas, kurš kāju kustīdāja, no ozola novēlās. Tas, kurš kāju kustīdāja, no ozola novēlās. Kurš no koka novēlās, atkal augšā uzrāpās. No koka novēlās, atkal augšā uzrāpās. Un atkal divi lācīši, koka zārā sēdēja. Divi mazi lācīši, koka zārā sēdēja. Pirmais sēdēja mierīgi, otrs kāju kustīdāja. Pirmais sēdēja mierīgi, otrs kāju kustīdāja. Tas, kurš sēdēja mierīgi, koka zārā palika. Tas, kurš sēdēja mierīgi, zārā palika. Tas, kurš kāju kustīdāja, no ozola novēlās. Tas, kurš kāju kustīdāja, no ozola novēlās. Kurš no koka novēlās, atkal augšā uzrāpās. Kurš no koka novēlās, atkal augšā uzrāpās.